Šī ir jauna tiešraide no jaunas zivju ērgļu ligzdas. Tā atrodas Kurzemē un ornitologiem zināma jau 20 gadus. Ļoti ainaviska, ierīkota vecas priedes galotnēm. Abi putni atgriezās lieldienās un uzreiz ķērās pie mītnes atjaunošanas. Tuvākajās dienās sadarbībā ar Rīgas mežiem dabas fonds sāks jaunu tiešraidi no vēl vienas melnās tārķa ligzdas. Šobrīd ir skatāma ligzda Ogres novadā. Stārķis Ogris šodien sagaidīs draudzeni. Vai būs īstā, nav 100% droši. Bet kavēties nedrīkst, jo aprīļa otrajā pusē olām jau būtu jābūt. Jo vēlāk izdēj olas, jo mazāk iespēja, ka jaunie putni pārziemos pirmo ziemu. Kā uzsver Jānis Ķuze, melniem stārķiem Latvijā jau ilgstoši ir ļoti sliktas ligzdošanas sekmes. Ir pamats uzskatīt, ka problēma ir barības trūkums vasaras otrā pusē, vasaras vidū, kad ligzdā ir jaunie putni un kad barību vajag visvairāk. Un viens no iespējamiem skaidrojumiem ir saistīts ar meža meliorāciju, jo proti laikā, kad putniem barību vajag, šie grāvi sausā laikā stāv sausi un attiecīgi tur iespējas atrast barību ir tuvu nulē. Tikmēr pie baltiem stārķiem, fāzes un volta, šobrīd valda idille. Taču novērojumi liecina, ka miers var būt mānīgs, var uzliesmot konfliktu ar konkurentiem, greizsirdības scēnas un attiecību kārtošana, kas var beigties ar perējuma bojāju. Bet Durbes novadā jūras ērglene Milda jau silda olas, kas šķilsies maija pirmajās dienās. Rudenī smagā ligzda nokrita jau trešo reizi un bija bažas, vai Mildai būs kur perēt, taču ērgļu pāris īsā laikā uzbūvēja jaunu mītni. Tiesa gan es viņiem nedaudz piepalīdzēju, es tajā nestabilajā egles galotnē pārliku pāri. Tās pašas egles nolūza šo galotni, kas tur iespējams jau 20 gadus bija nostāvījusi iekārusies zaros. Putniem veidojās jau stipri stabilāks pamats ligzdas būvēšanai. Milda ir jauns dzīves biedrs. Pirms lieldienām Latvijas dabas fonds izziņoja balsošanu par to, kā saukt šo ērgli, un nolemts saukt par Hugo. Šajā sezonā varēs vērot 13 ligzdas. Tik daudzu kameru uzturēšana prasa lielu darbu un līdzekļus. Mums būs viena pilnīgi jauna suga, par ko es šobrīd vēl neko neteikšu, bet cerams, ka tuvākajās pāris dienās arī tā būs skatāma. Ligzdu skatījums skaits gadā ir 4 līdz 5 miljoni. Tiešraides pētniekiem dot plašāku ieskatu par to, kas notiek ligzdošanas laikā, bet skatītāji kļūst zinošāki par norisēm dabā. Judita Čunka, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.